Tie folkloras, es tur būs jātiek folkloras bērniem. Jā. Karoga. Mēs zinām, ka mēs esam Eiropā un gribas teikt ar Māras Zāldītes vārdiem šodien, kad Eiropa ir kā rāmis un kā mēs izskatīsimies šajā rāmī rudbāržnieki, visi rudbāržos dzīvotāji, tas viss ir atkarīgs no mums pašiem, kādu mēs to gleznosim, šajā rāmī. Thank you.
Visu